Reaģējot uz Krievijas veikto iebrukumu Ukrainā, Eiropas Savienība, ASV un citas valstis pret Krieviju vērsušas vēl nepieredzētu sankciju vilni. Sankcijas skar arī Krievijas civilo aviāciju. Par sadarbības apturēšanu paziņoja gan ASV aviobūves milzis Boeing un Eiropas Savienības aviobūves uzņēmums Airbus, gan arī Embraer, lidmašīnu ražotājs no Brazīlijas. Sadarbības apturēšana nozīmē arī rezerves daļu piegāžu pārtraukšanu. Vien pāris dienas pēc Krievijas veiktā iebrukuma, Krievijas aviokompānijas Ural Airlines tehniskais direktors Igors Podubnijs norādījis, ka neizjacot lidmašīnas pa daļām pie esošā ritma, tās spēs lidot vēl tikai 2 mēnešus. To, ka Padubnī teiktais atbilst patiesībai, norāda arī Latvijas civilās aviācijas aģentūras pārstāvis Aivis Vincevs. Jā, man ņemot vērā šobrīd Eiropas Savienībā noteiktās sankcijas, kas arī ļoti būtiski skar šo civilās aviācijas jomu. Jāsaka, ka atkarībā no aviokompānijas lieluma, no tās plats lieluma, šie 2 mēneši atsevišķos gadījumos pat varētu būt ļoti optimistisks laiks, jo mazāka flote, jo ātrāk šis, tā teikt, krīzes stunda pienāks, jo nebūs attiecīgi šo detaļu, nebūs tehniskās apkopes, kas tiks veikt un kas ir obligāti gaisa kuģiem pēc noteiktiem intervāliem. Līdz ar to arī mazākajām aviokompānijām tas krīzes laiks iestāsies samērā ātri. Civilās aviācijas joma ir viena no visstriktāk reglamentētākajām un pārbaudītākajām nozarēm, tāpēc tiek izslēgts variants, ka kāda trešā valsts varētu Krievijas tirgū iepludināt rezerves daļu replikas, ar ko uzturēt rietumvalstīs ražotās lidmašīnas. Vairāk ticams ir tas, ka viena vai vairākas lidmašīnas varētu tikt izjauktas detaļās, lai uzturētu pārējās, bet ņemot vērā, ka vairums Krievijas lidmašīnu pieder Īrijas kompānijai, kas nodarbojas ar lidmašīnu nomu un jau ir pieprasījusi tās atgriezt, lidmašīnu iznīcināšana būtu rupšs līguma pārkāpums, par ko Krievijai draudētu papildu sankcijas.